par cik drusku kavējās tā maltīte, tad es arī varbūt es varbūt sāktu no tā, ka tamēr te uzliks kartupeļus un, un visu pārējo no tās bērnības. Es gribētu teikt, ka mēs esam pazīstami jau, jāsaka, no cikšanas jau ne, bet nu gan drīz. Mēs vēl negājām skolā, ka mēs spēlējām tur tajās laikos tādu āmuriņa lec un, un visādas tādas spēles, ko mās bērni tajā laikā spēlēja, tagad tādas vairs nav. Bet tajos laikos tas ļoti interesanti bija un ļoti aizraujoši mums. Bija mūsu tā kompānija tāda. Mani brālēni bija ar Andra vecāko, no ar brāli Jūliju vienā vecumā, un mēs ar Andri bijām viena gada cilvēki. Nu, mēs jau tā, kā tie mazākie, tad mums jau nu, nemaz tā pirmā roka nekur nebija. Mēs tā varējām noskatīties, bet tie lielie jau darīja visu ko. Reizēm pat arī vīnu iedzēra. Un bija tādi gadījumi, ka tie puikas zināja, kur vīns ir vecākiem. Otrā stāvā tur, tādās neapkurināmās istabās, kā jau tas laukos. Un tie puikas aiziet un, un domā, ka tur kaut kas ir, bet onkols noslēpjas to valkamo šļauku kaviņu. Un tas otrs nevar atrast, kas tur iet. Un tas saka, viņš nemācīja vēl labi runāt, viņš saka, saukas nav. Nu nav ar ko ievilkt to vīnu. Bet tas jau nu nebija vienīgais. Ko es vēl gribētu teikt? Abi Brensona dēli bija... Nu, nezinu kādēļ, bet bija ļoti labi skolnieki, labi mācījās, sevišķi Jūlijs ļoti bija tāds priekšzīmīgs un skaistu stāju. Viņam bija, mēs jau kā vēlāk teicām, tā virsnieka stāja viņam jau bija iedzimta. Andrs bija tāds, nu, tāds vieglāku gaitu. Mēs teicām, nu jā, līgojās kā jūrnieks, un tiešām no viņa arī jūrnieks iznāca. Nu, skolas gaitas, tur daudz es neko nezinu, bija grūtas, man liekas, diezgan, kaut ar zēniem tajā laikā jau jānorūdās, bet viss tas, ko es tā kādreiz dzirdēju, tajā laikā jau mazāk satikāmies, nebija viegli. Nebija viegli visi tie uzdevumi, kas jūrniekam, jungam jādara savā laikā, tā viņus sauca, tos jaunos jūrniekus. Un tad, kad sāka darba gaitas, tad bija Andris uz zvejskuģiem. Un uz zvejskuģiem bija šausmīgs darbs. Es nezinu, mūsu dienās vai kāds tādu vēl veids. Vairāk kā pusgadu jūrā, neko tu neredzi, neko tu, var teikt, nedzirdi. Nebija jau nekādu ne telefonu, ne tādas iespējas, ne tāda televizora tajā laikā. Lūk, atnāk krastā, nu kā nu ir. Un tad mums tās saka, ka to pirīti prasa, mums nav jābrīnās, jo cilvēks, kas tik ilgi ir nodzīvojis jūrā un neko nav redzējis, un tā, ka viņš tiek krastā, tad Andris kādreiz teica, pēdējā tantiņa liekās skaistule. Tā tas bija. Jā. Tik tiešām tā tas var, to var saprast, un tā tas arī bija. Nu, tā kā Andrim tā dzīve bija saistīta ar jūru visu laiku, tad man liekas, ka mēs visi varam saprast to, ka tā nebija viegla dzīve. Tā bija smaga dzīve, viņš bija pradis vīrišķīgi turēties, un arī pēdējā laikā viņš turējās un vienam nesūdzējās par savām sāpēm un par savām, varbūt, ciešanām, kas viņam bija. Fiziski jācieš, mums visiem likās, nu kā viņš tik ātri sabruka. Bet tā tas bija. Ar manu ģimeni Andrim ir saistība vēl ļoti liela un liela pateicība viņam, jo viņš mūsu jaunāko dēlu, var teikt, ievadīja jūrnieka gaitās. Paņēma uz sevi, nu, uz savu, var teikt, atbildību uz kuģa, izbrauca vītai laikā, uz Dienvidameriku, cik reizes uz banānu kuģiem un atpakaļ. Un var teikt, ka es varu pateikties Andrim un Dievam, ka mans Jānis ir šodien jau vairāk kā 20 gadus jūrnieks. Nu, tā.
tā dzīve paskrējas tik ātri, kad gandrīz var teikt, ka tad, kad Brensona atnāca uz šeit uz Koknes dzīvot, liekas, tas nu pat vien bija, bet tas bija kaut kur 90. Gados. Un 90. Gados mēs tā cieši, var teikt, satikāmies un līdz šī brīdim tā arī esam, un lai Dievs dod, ka līdz, kā saka, kapa malai varētu tā būt tādu uzticamu un, var teikt, izpalīdzīgu cilvēku, kādi ir Brensoni, tādu, man liekas, daudz nav. Un Andrim, lai viegli smiltis, lai viņš piedod visus mūsu grēkus, ko mēs varbūt pret viņu esam nogrēkojuši, gan cilvēku, gan Dievu priekšā. Un es uz to aicinu pacelt glāzes un iecert uz viņu vieglu apsmiltību. Vai ieliet jums šo? Nē, to es varētu šito atkurķēt vaļā. Chris, can you open this? Tagad visiem ir. Thanks. Yeah, yeah.